kā ir atgriezties tagad uz ledus, domāju, pēc kaut kādas ilgākas pauzes ir visi, gan tu, gan arī hokejs atgriezušies. Jā, tā ir, gan treneri atgriezušies, gan spēlētāji atgriezušies, un, protams, tas tāds nu, tā kā sezonas sākums patiesībā. Tagad es visu laiku to runāju, ka nu, sezona ir sākusies. Jā, lai gan principā šīs ir tādas bieži vien bijušas tiešām sezonas beigas, kad ir kaut kādas jau tādi treniņu līmenis, ir teiksim, tāds zemāks, vairāk ir tāda uzspēlēšana un tā tālāk. Tagad ir tieši otrā. Tagad mēs bez mazais sākam slidot, mācamies kaut kādas lietas, ja, ko mēs tiešām darām pārsvarā sezonas sākumā. Es domāju, pašiem puišiem prieks un es domāju, vecākiem prieks, un, protams, arī treneriem, kas saka, jau rokas niedzēja un kā es tikai viss kārtībā. Uz ko pievērsāt uzmanību šajā treniņā? Nu, jā, es saku, jāpievērš uzmanību principā tām lietām, kas notiek sezonas sākumā un nedaudz pasadojam, nedaudz metām pa vārtiem, diezgan daudz uzmanības pievērsām piespēlēm. Jā, bet nu, mēs ar Rodrigo mēģinām vienmēr treniņos tiksim, pievērst arī kaut kādiem tādiem sīkumiem. Ne tikai tas, ka piespēle kā tāda, dodam kā sanāk, jā, bet mēģinām tiešām pievērst sīkumiem detaļām, kā ir vieglāk atdot piespēle, kādai jābūt kāja pozīcija, lai atdot piespēle. Tā ir viena no lietām, ko mēs mēģinām iedot jauniešiem, teiksim, tā. Tagad ir diezgan ilga pauze būs no sezonas beigām līdz sezonas sākumam. Kā tu varu pats atcerēt savā spēlētāja karjeras laikā? Labi, es domāju, tev tik ilga pauze varbūt nebija bijusi, bet nu, kā var uzturēt sev labā fiziskā formā, lai nākamajā sezonā neteiksim, nebūtu ar ausvādu aiziet, bet lai būtu gatavs reiz cīnīties. Ja, no vienas puses, es domāju, kaut kādas manas jauniešu gados bija arī ilgākas pauzes bez ledus. Ja, tajā laikā bija tomēr, mēs trenējāmies, es Latvijas Bērzā biju trenējāmies Daugavas stadionā, ja tur pūslis bija un to ledu, man liekas, ka lēja tikai augusta beigās. Ja, tā kā tā pat pa sev pauze, ja tā baigi vēsturiski paskatās priekš manas laikam, nu, ir bijuši gadījumi. Ja, no otras puses, pēdējos gadus, protams, un priekš puišiem visdrīzāk, ka tādas pauzes nav bijušas, jo nu, pārsvarā tas darbs beidzās maijā, tad ir kaut kāds nometnītis, dažādas maziņas, ja, kur bērni joprojām slido, un tad, kā saka, jūlija vidū jau sākās atkal ledus. Tā kā tiešām šī ir tāda ilga pauze, bet es domāju, daudzas lietas nāk pa labi, jo nu, mēs daudz esam uzmanības pievērsuši kaut kur arī medijos par to, ka ir tā fiziskā sagatavotība kā tāda, ja, nevis specializētā uz ledus, bet fiziskā sagatavotība kā tāda ir ļoti svarīga lieta. Un es domāju, tieši tam arī bija laiks pievērsties, un tā tas arī tika darīts. Ja, es pats kā hokeja skolas Rīgas treneris, nu arī, teiksim, mums ir programmas, ko mēs puišiem dodam, ko tiek sekots līdzi video formātā un tā tālāk. Tā kā, es domāju, nav ļaunuma bez labuma. Bet, nu, līdzīgi kā spēlētājiem, es domāju, arī treneriem, viņam arī ir tomēr jāattīst un jāpilnveidojas zināšanās. Kā tu pats mēģini, neteiksim, neizkrist no aprīķis, bet labi, tā pauze nav tik ilga, bet skaties hokeju vai kaut kādus... Jā, nu, es patiesībā tā kā bišku nu, konsultējos, teiksim, ar fiziskās sagatavotības treneriem. Es runāju kaut kādas tādas lietas, analizēju, protams, ir laiks paanalizēt sezonas gaiti, jā, paanalizēt tos brīžus, kad varbūt slodze bijusi lielāka, kāds ir bijis, teiksim, traumatismas puikām, jā. Varbūt no kā ir kaut kas izcēlušies, kāpēc ir bijis kaut kāds nogurums un tā tālāk. Tas ir tāds analīzes laiks, man liekas. Nu, ja godīgi taču bija likās, ka laika ir vēl mazāka nekā bija pirms tam. Jā. Kaut kā tas viss tā salikās. Baigi daudz hokeja neskatījos patiesībā. Kaut kādas spēles tieši gāja pa Latvijas televīzijā. Bija, man liekas, TV3 vai TV6 bija. Rādīja vecās spēles. Jā, un tās bija prieks apstīties uz sevi, paskatīties, ja Dinamo spēles. Tā kā, tas bija tāds, nu, laikam, vienīgais hokejs, principā, kas tika skatīts. Cik sāpīgi tev pašam tas, ka nu, nevarēja vadīt 18 izlasi šajā gadā, nu, būt pašā pīkā, teiksim, tā virsotnē? Nu, zin kā, uzreiz, principā tas brīdis, kad bija skaidrs, ka nebrauksim, jau bija gan izvēl mēnesi pirms tam, un, protams, bija vairāk žēl bija puikas, nu, jā, es arī, protams, gribēju būt klāt pie komandas un tā, bet, nu, vairāk bija žēl tieši puikas, kam tā bija vienīgā iespēja startēt U18. Jā, tagad jāskatās, kā būs ar U20, jā, vai viņi varēs pacīnīties tur pa vietu sastāvā un tā tālāk. Nu, vairāk puišas bija žēl. Un, protams, nu, arī pašam sev tomēr mums bija arī šis čempionāts Amerikā. Jā. Viena lieta, ka Amerikā nav būts, otrs ir, ka tas hokeja līmenis un tā attieksme pret to hokeju, es domāju, to skatītāju tā klātbūtne, nu, tas būtu bijis ļoti interesanti un puišiem arī, tā saka, man pašam bija
būtu, nu, tiešām tas būtu interesants brīdis tur atrasties Amerikā tajā atmosfērā, kā tas ir pilnīgi tālu no savas zemes, kur varbūt tās neviens vecāks neatbraukt. Ja man noteikti būs tās posmas, kurš laika hokejs visdrīzāk būs bez skatītājiem. Tu vari to iedomāties, kā spēlētājs, kā treneris, kad nav skatītāji trimīnēs vispār? Nu, es ceru, ka tāds posms nebūs hokejs. Tādā ziņā laikam ir tas sporta veids, kuram ir tā korona salīdzinoši pateicīgi ir sākusies un plus mīnus iet uz beigām, cerams, ja tagad. Un mums vēl līdz tādam kārtīgam sezonas sākumam, kas ir septembris, ja tomēr ir diezgan daudz mēnešu un mēs, es domāju, gaidīsim tomēr to ar cerībām, ka mēs varēsim arī skatītājs tribīnēs redzēt. Un tepat laikā, laikam jāsaka, nu, te Latvijā nu, tie skatītākās spēles, protams, ir Rīgas Dinamo cīņas. Ja, un, es saku, nu, arī līdz šīm spēlēm es ceru, ka viss būs plus mīnus nu, labi un varēsim redzēt arī skatītājs tribīnēs. Tā kā negribas domāt par to negatīvo, vairāk par to pozitīvo. Runājam par šodien, uz ko pievērsāt uzmanību treniņošanai? Ja, nu mēs skatījāmies, kā darīt, kā puiši jūtās pēc šī lielā pārtraukuma. Skaidrs, ka viņiem ir jāieslidojās, viņiem ir jāsajūt tā nūjas tehnika, ja, un principā izgājām tām lietām cauri šodien, kaut kur bišķi paslidojām, kaut kur devām piespēles, ja tāda nūjas tehnika un arī metieni bija. Ko es par šajā laikā varu uz kādām niansiem vairāk varu pievērst, gan jau fiziskā sagatavotība, bet nu, uz ledus jau nespēlēsiet vienkārši tā, tur jābūt kaut kādam plānam. Tomēr. Nu, jā, es domāju, ka es saku, tieši tie tās mākas, kas ir, jau tie skili, jā, tie arī ir tie, ko jātrenē dotajā brīdī, un plus kaut kāds niansīts, ko var pateikt puišiem, tie, kas varbūt tās arī ikdienā viņus neredz, jo tiešām tie ir puiši no dažādām komandām, arī dažādiem vecumiem. Jā, un liels prieks arī redzēt gan 18 izlases puišu, gan arī Mārtiņu Dzierkalu, jā, kurš bija citā līmenī. Un arī Kaļķis bija šeit no Amerikas, kā saka, jau studiju vecumā. Tā kā, nu, prieks, ka tas ir dažādība, bet tepat laikā tas darbs ir diezgan tāds individuāls, līdz ar to, kā saka, vienu otram netraucē. Drīzāk ir tas tāds, nu, tāds labs garastāvs, varbūt, ka tas jaunākais puika redz to pašu Dzierkalu, jā, vai Kaļķi, vai to pašu Mārtiņu Laviņu, jā, kas arī ir, tiksim, 18 skādēs un tā. Kā treniņš ir, cik viegli organizēt, kad ir šī pandēmijas laika nosacījuma, ka jābūt 2 metriem un jau kopā sanāk? Principā, īstenībā, viss ir izdarāms tiešām mājās, nedaudz bišķi ilgāk pasēžot, saprotot, un skaidrs, ka treniņa laikā ir brīži, ka tev ir ātri jāatgādina, jā, ka ir šī 2 metra distance, bet kopumā, ja tā programma tiek izskaidrot pirms spēles, ja pirms treniņa, ja tiek izlikts ir plāns vairākās vietās, ja arī ģert arī uz ledus, teiksim, tas treniņa plāns ir uz kaut kur izlikts, ja puiši kaut kur aizmirstot var piebraukt klāt. Nu, tad viss ir kārtībā, nav tik traku, jo vairāk šāds individuālais darbs, viņš, teiksim, vispār bieži vien ir pāros, jā, vai kaut kādos nu, trīniekos var atsetumu tiešām vienam no otru, kā, principā nav bijušas problēmas, es domāju, to, un, man liekas, tas darbs tiek organizācija, kā saka, ir laba, jo tiešām nav šie divcīņu vingrinājumi, jā, tad mēs vairāk runājam par tiem skiliem. Kad treniņi atsāksies hokejas policija? Oi, es domāju, ka tas ir kaut kur varētu būt nu, jūlijā tikai. Jā. Tā kā hokeja skolas Rīga haulē ļoti, ļoti liels elektrības izmaksas arī ir tajā ziņā. Un plus tas, ka nu, arī saka, bērni strādājuši visu šo laiku, ir trenējušies gan Zoomā, jā, gan jau tagad ir īstumā klātienē. Hokeja skolas Rīga bijuši trenējās klātienā sausajos treniņos, jā, ar attiecīgajā cilvēku skaitā un tā tālāk pārdomātos treniņos. Tā kā tādi treniņi ir sākušies. Cerams, ka puikas izbaudīs vasaru un nu, daļai izbaudīs, jā, jo nu, būs treniņi arī jūnijā, būs sausie treniņi visu laiku. Jā, runājot par jauno paudzi, nu, tu esi, neteiksim, ne pieskatītājs vai pāraudzītājs, tu diezgan labi orientējies šo jauno hokejistu vidē. Vai Latvijai būs kaut kāda lielā zvaigzes tuvākā nākotnē vai vispār, uz ko Latvijas hokejas iet tieši jauniem hokejistiem? Nu, gribas cerēt, ka būs vairāk
vairāk interesanti puiši un īstenībā dažādos vecumos, kas varētu rādīt to klasu, kas ir vajadzīga tajā augstākajā līmenī. Un es domāju, ka runā pa hokejas klo Rīgas, mums tur ļoti labi gadi nāk. Tur 2006. gadā labi puiši, ir 8., 9., 7. gadā ir pāris labi puiši. Tā kā nu, redzēsim. Man liekas, tas darbs notiek un mēs jau nevaram cerēt uz baigo pie... Mēs varam cerēt, bet nu, ir grūti cerēt, teiksim, uz 5 baigajām zvaigznēm katrā dzimšanas gadā. Ja skaidrs, ka tas ir varbūt vienreiz 5 gadē mēs varam sagaidīt Sandu Ozoliņu vai kā. Un, nu, cerams, ka tā arī būs un tādas mēs arī sagaidīsim. Jebkurā gadījumā priecēja tas, ka mums jau Nacionāla hokeja līgā jau ir tagad 5 puiši, kas varbūt tās, nu, vēl nav tādā mega zvaigznes statusā, ja neviens, bet nu, iespējams, ka kāds ar laiku tur nokļūst.